otrā sērija, man pie kultūras nav kur nolikt mašīnu. Hercega Jākaba laukumā ir vietas, Uzvaras ielā ir vietas. Pie paša kultūras nama ir... Nav. Pie paša kultūras nama vietas nav. Tā, šeit nav vietas. Toties... Skatāmies, kas mums ir Dobeles ielā. Dobeles iela. 1, 2, 3. Trīs vietas ir brīvas. Mums iet gara autobusu pietura, kura nevar nolikt. Tā, griežamies uz Pasta ielu. Pasta iela. 5 vietas ir. Kopā ir kādas 8 vietas, kur var nolikt. Šiem pārvānielā nav vietas. Tas principā nav pārsteigums. Nu, daudz vietu nav. Nē, pāris ir. 2-3 vietas ir. Hercega Jākaba laukumā ir brīvas vietas. Tā kā nav vietas brīvas.